Šodien mūsu Zemundas mužā viesojas topošā Lēdija Maija. Lēdija Maija, pasaki lūdzu, kad tu kļūsi par Lēdiju Maiju? Nu redzi, Ernest, es plānoju nopirkt Skotijā vienu kvadrātmetru zemes. Es izmaksā 30 mārciņas. Un ja es to izdaru un iegādājos šo kvadrātmetru zemes Skotijā, tad tam līdzi nāk nosaukums Landlēdī. Tas nozīmē, ka man pieder zeme. Tas ir mans plāns. Plāns ir labs, bet saki lūdzu, kā Lēdija Maija svinēs Jāņus tad, kad būs Anglijā Jāņi? Nu redzi, Ernest, es cenšos pa Jāņiem atbraukt Latvijā. Ja es aizbraucu Anglijā, es nevaru kurt ugunskuri, jo tad atbraucu ugunsdzēsēji. Jā. Līdz ar to es cenšos būt Latvijā. Nu, labi, neprasīšu, kur tu svinēsi Jāņus Latvijā, jo Jāņus Latvijā svin pilnīgi visās vietās. Bet tomēr, nu, vai tad Jāngļi nu, galīgi nekā no Jāņiem nejāz, vai kaut ko, kaut drusciņ, taču viņi svin? Jā, viņi svin vasaras saulgriežus, un tos viss vairāk svin Stonehedžā. Ko viņi tur dara? Nu, dzied dziesmas, dejo dejas, sagaida saulzlecam. Ko veselīgi vajadzētu Jāņos ēst, ja neskaita desiņas? Nu, tas ir atkarīgs no jūsu asins grupas. Ja jums ir pirmā asins grupa O, tad jūs varat ēst cepeti, tikai atturieties no cūkas. Pievērsieties vairāk lielopu gaļai, jēram, arī vistiņai, nu tīteram. Un, ja jūs esiet visas pārējās grupas, tad neatsakieties no Jāņu siera. Bet alus? Nu, alus visiem obligāts, pilnīgi. Bet Jāņu šnabis? Nu, es domāju, ka mēs tad izdarīsim izņēmumu un arī visi ķers. Nē, es nē. Paldies. Visu gadu Jānīts nāca līgo, līgo. Nu, atnāca šovakār līgo. Līgo, līgo, nu atnāca šovakaru līgo. Nu, labi, daudz nevajag.